Esam pārdot auto LV, uzņēmums, kas pērk, pārdod un maina lietotas automašīnas, un portāls ir izveidots tiem klientiem, kas tieši vēlas pārdot ātri savu automašīnu, un pārdošanu var veikt ātri, piezvanot mums vai arī atsūtot pieteikumu uz mūsu mājaslapu. Pērkam automašīnas no 2004. Gada, gan lietotas, gan mazlietotas, un kā mēs paši sakam, tautas klase. Un, jā, klienti izvēlas mūs, jo pie mums viss notiek ātri un saprotami. Priekšstatu par kādu summu nopirksim, jūsu automašīnu iedosim jau telefonu sarunas laikā. Daudz klientu, kas pārduši automašīnu tieši mums, ir bijuši tik tiešām gandrīti, ka automašīna ir beidzot pārdot, jo daudziem pārdevējiem automašīnas pārdošana asociējas ar sludinājumu izvietošanu un neskaitām potenciālo pircēju tikšanām. Un kas nereti aizņem vienkārši ļoti daudz laika, ja mums to var izdarīt viena zvana attālumā. Automašīnas novērtējam pēc tirgus vidējās cenas un pēc katra saimnieka ieguldījuma savā spēkratā, tādējādi dodot kopsumā labāko iespējamo samaksu par automašīnu. Principā klienti ir no visas Latvijas, vidēji dienā apskatām vismaz 5-6 automašīnas. Jā, cilvēki brauc no dažādākajām vietām, pārsvarā tās ir Latvijas lielākās pilsētas, Daugavpils, Liepāja, Ventspils, Rīga. Mūsu mērķis ir mūsu klientiem nodrošināt vislabāko pieredzi gan auto tirgošanā, gan pārdošanā, tā kā, jā, jo automašīnas ir un paliks neatliekama ikdienas sastāvdaļa. Viss notiek tieši tik vienkārši. Viens pieteikums, viens zvans, viena tikšanās. Ja pārdod, varam nopirkt.